Re, viss ēters ir te! Iepriekš plānotu uzlabošanas darbu dēļ šīs nedēļas nogalē lietotājiem nebūs pieejams valsts pārvaldes pakalpojumu portāls latvija.lv. Darbības pārtraukums esot saistīts ar portāla uzturētāju Valsts reģionālās attīstības aģentūras plāniem portālā veikt tehniskus darbus interneta vietnes darbības uzlabošanai. Aģentūra aicina iedzīvotājus būt saprotošiem. Tie plānoti darbi, un kā jau es minēju, tātad mēs tagad strādājam, lai teiksim, šī gada ietvaros šo portālu ievērojam uzlabot, ņemot vērā to, ka iepriekšējā portāla versija ir strādājusi nu jau 10 gadus. Tā ir gan vizuāli, gan tehniski novecojis. Līdz ar to mums ir jāiet laikam līdzi un jāuzlabo arī portāls Latvijā. Portāls atkal kļūs pieejams pirmdienas rītā, taču tā atjaunošana turpināsies visu gadu un ir jārēķinās, ka līdzīgi pārtraukumi atkārtosies. Portāla uzturētāji gan sola darbus ieplānot brīvdienās vai naktstundās, lai iedzīvotājiem nērtības būtu pēc iespējas mazākas.